aiziet, un tad, nu, arī tā, un tad diezgan liela programma, nu, tur stundu 20. Un es varēju just reāli, tajā otrajā kārtā, nu, bija tā, es nebija tā, ka es biju noguris vai zuda koncentrācija, bet vienā brīdī, nu, kaut kā vienkārši, jā, tas jātrenē, ko tādu, ka nospēlē vienu, un es saprotu, vienu jau gabalu nospēlēt, tad vēl, un tad vēl mūzikas, un tad, nu, es tikko visu galā, ka tā viss tā. Nej, att man köra. Och då hade man sagt att när du får Ne īstenībā, visu kaut ko es tur vigrājos, es ņēmu, tur slēties, es divas oktāvas, un te es ņēmu vienu oktāvu augstāk un vienu oktāvu zemāk, un man tā kā divreiz lielāks slēdziens, un tad liekas, ka, un tagad spēlēt tās pareizās nolas, tad es divreiz mazāks, nu tad liekas baigi vielu, bet, nu, es tās, bet īstenībā man tās pirmās divas vietas ir ok, bet tur, kur tā kā reprīzes, tur priekšpēdējā lapspusē, jo tur ir tā kā pirmās divas vietas ir tikai uz leju, un tad tajā priekšpēdējā lapā viņš ir uz leju uz augšu vienā vietā, un tas uz leju uz augšu, tas pagrieziens praktiski. Bet tā mūzika man patīk, nu tāda, man patīk tā sanāk, tā kā man nebija kaut kāda diezgan, man bija patīk. Det var bra att hon ändå för lite yngre. Ja, det gjorde hon. Jag ringde och frågade henne. Jag hade sett att hon hade hindrat det. Och så sa hon så här, du ska gå på diskussionen med. Jag har känt henne så länge. Yeah. Du sätter din kompetens. Va? Och då så hamnar jag och så jag bara och sen så var det var några gånger och det var bland annat de hade liksom hur mycket folk det kom in, alla hade så var vi liksom bra där, det var kvinnor och så kom hon och sa att ambulansen så han hade kommit ta det. Pēdējo brīdi, un tad varbūt vajag iet tā kā, es domāju, varbūt neko nevajag. Es pat nezinu, bet kaut kādās 3-4 vietās tur gāja. Beigās viņš tagad būs Amsterdamā. Un Amsterdamā tāpēc, tur viņam ir, viņam jau tagad, viņam 4 gadi, viņam jau tagad sāka tomēr vairāk piedāvāt tādus darbus. Saprotiet, tur projekts un kaut kāds
haltūras, bet normāli, tādas, es nezinu, haltūras, bet tā projekti arī nebija tādi pilnībā kaut kādi tur nekas, tur reāli ar labiem orķestriem, ne ar koncertģevā, bet, pienācīgi un te viņi tagad grib uz to Amsterdamu, jo tur arī labi divi skolotāji, viens kaut kāds onkulis, kurš tur koncertgebā spēlē, un tad viena sieviete, kas ir francūziete, un viņa pa konkursiem ir labi startējusi. Viņam būs tādi divi, un viņš brauc to Amsterdamu ar cerībā, ka viņš tagad būs tajā galvaspilsētā, un varbūt tur arī kaut kā višķiņi kaut kā palīdzēs to kaut kur atrast kaut kādu tur vēl papildus projektu vai ko tam līdzīgi. Jo viņš arī tur arī brauc, viņš jau sāk šogad arī brauc uz visādām orķestrām probēm. Hāgā dzīvo tas karalis, bet man vienmēr šķiet, ka, varbūt jūs pēcība. Jo es zinu, ka karalis, man šķiet, ka tas karalis dzīvo Hāgā, jo viņi tur vēsturiskāk, un tad Amsterdama ir, Amsterdama lielākā, jā. Un te viņš tā kā dzīvos, kas tur Palūdzu? Nē. Hāga ir te jūras. Un te viņš teica arī, ka viņš tā kā palikšot dzīvot tajā Hāgā, jo viņam kā maģistram nevajadzēs būs katru dienu tur pie Amsterdamā, un te viņš var izbraukāt te vilcienu. Viņš teica no mājas durvīm līdz konservatorijai, no mājas durvīm Hāgā līdz konservatorijai Amsterdamā viņam pusotru stundu ir. Un tas vilciens viņam tā Amsterdam pabrīja tā kā viņš jā, protams. Bet man vecāki bija atbraukuši, bet viņš arī atbraukuši. Viņi bija atbraukuši pie manis, ja es spēlēju skolas orķestri. Tas bija tāds projekts, tas bija tā kā atcerieties, kā es trešajā kursā spēlēju, tāpat solistu koncerts tur tāds. Un es spēlēju pret Maino otru koncertu pirmo daļu, tikai tāpēc, ka tur bija vēl viens cilvēks, nekas nav laika. Man ar to jau pietiek. Bet viņi spēlēja. Man ir video skolotājs, es kautrējos, jo man tur viena vieta nesanāca, es negribēju dzirdēt, bet es sapratīju. Bet tas bija ļoti... Tā vilciena sistēma īstenībā esot baigi vecā, tie paši vilcieni viņi tā kā normāli, bet tā kaut kāda sistēma, tie pašas sliedas, jo vienmēr viņam kaut kādas sliedas, tur plīst, tie vādi kaut kādas problēmas, tur viņam jauda, viss tur tie gaidīgi. Nē, elektriskais, viņi ir vatēji. Es tad jums atsūtīšu tos video, Es esmu uz Ziemassvētkiem, bišķiņ pirms Ziemassvētkiem, un tad tāds pēc, parasti kaut kādām tur 10 dienām vai, uz kaut kādām 10-12 dienām atbrauc, jā, kaut kas tam līdzīgs. Bet kā, jūs man dodat ziņu, bet vienkārši es šogad atbraucu 23. decembrī, un es jau tur vienai satikāmies, es jūs to klases vakaru, bet, es vienkārši, jums jau tie klases vakari ir pirms Ziemassvētkiem, es tieši vienkārši Ziemassvētkos atbraucu šogad. Fredag kväll. Bet, jā, bet es došu ziņu. Det går bra. Kram. Samma. Inte ensam. Bet nē, es nē. Jag skulle ju sagt till Gais förlorande. Är du ledsen nu skulle jag ju fråga. Jag går inte på sånt längre för han sa det är risk att man blir Tieši tā. nedslagen. Jag är ledsen. Bara huliganer som går. Ska
Okej. Ja, vi slår dig. Ciao. Nej, jag är inte van vid. Jag har försökt att våga stava. Det går inte. Det hjälper inte. Nej, då är vi van vid detta. Ja, även om det går sakta. Ja, här i Säffle kommer vi att få invänta ett mötande tåg och det tåget som vi väntar på är cirka 5 minuter sent just nu. Så vi beräknas få stå här tills klockan är 11.05 någonting. Så vi står alltså här i cirka 5 minuter till. Herregud, jag har stått superlänge vid den. Så, men jag ser ingen här som jobbar. För det står ju upptaget och inte avstängt. Men var det den som var en manlig figur? Nej, vad vanligt. Och så sa jag, så rätt vad det var så började jag knacka på dörren. Ja. Och då var det en annan man som kom och sa, som satt där, som sa att den är avstängd. Men det står ju upptaget. Nej. Men så gick jag längre ner så det som ett kom. Ja, längre ner. Det var det jag Ja. Nej, nu gick jag längre ner också. Den var ju ledig. För nu är det ju liksom bara kanske 10 minuter innan det ska av. Det är bra att ha gjort det. Det är bra. Eller hur? Nej, och så dumt. Då glömmer man på det och det är skit. Jag frågade faktiskt. Jag tyckte inte det var bästa läggarna. Ja. De har sagt till mig på Västerlänken. Och så sa jag, tycker vi att de ska ta det? Ja, sen är det tycker jag. Jag hade tagit någon som du sen. Mina föräldrar tar den. För de vill ha innehåll ungefär. Ja. Jag har ju varit med honom också. Min mamma hade bältros och min mormor hade bältros och min mormors mor hade bältros. Du vill också gärna ha bältros. Jag tänker det. Får skit jag vet. Det hoppar över. Det hoppar över. Du menar att du vill också ha på den kedjan? Ja. Nej, men jag tycker det är för... Nej. Det är jättepengar. Ja, men det förstår jag. Fruktansvärt mycket pengar. Jättemycket. Man är så dum så man har jobbat i Biskopsgården hela tiden. Nej, men jag vet det. Det är inte mycket pengar. Nej, men jag har inte ens funderat. Nej. Nästa Vi station, blir bara sådär och så Grums. pratar vi om det. Grums. Ska det vara nu? Ja, men det Men då sa de också att man kan... Ja, och här i Grums så har vi en ersättningsbuss för er som ska vidare till Karlstad. Alltså för er som har slutdestinationen Karlstad. Ni hoppar av här i Grums och går på våran ersättningsbuss. Och för er som har vidare resa till Kil, ni behöver inte göra någonting utan ni sitter bara kvar. Alltså för er här i Grums som ska vidare till Karlstad med våran ersättningsbuss. Vänta, jag hörde. Det var den jag tänkte att du skulle lägga ner. Och här har du din. Here in Grums, we have a replacement bus for you who travels to Karlstad. So if you have
Jag trodde det. Det är snabbt. Kan ni flytta min arm här bakom?